Re, viss ēters ir te! Valdība šodien lēma COVID-19 izmeklējumu veikšanai piešķirt papildu 15 miljonus eiro, ko Nacionālais veselības dienests tālāk piešķirs laboratorijām. Pat labam laboratorijas testēšanas reaģentus iepērk pašas un naudu par veiktiem izmeklējumiem atgūst pēc aptuveni mēneša. Līdz ar saulaicīgu samaksas saņemšanu laboratorijām neveidosies nekādas saistības un tās varēs veikt izmeklējumus pilnā jaudā. Un vēlme testēt 8000 cilvēku dienā aizvien vēl ir. Norēķins ar privātajām laboratorijām, kas ir ļoti nozīmīgs atspaids un partneris testu veikšanā, kavējās lēni un tur ir jānorēķinās par reaģentiem. Līdz ar to šobrīd mēs rīkojamies tā, lai vairs tādi kavēšanās un maksājumiem nenotiktu. Par 8000 dienā, nē, tas mērķis nav mainīts. 8000 testu dienā tā ir laboratoriju jauda, cik daudz paraugus var apstrādāt. Fiziska testu paņemšanas robežā šobrīd ir ap 7000 testu dienā. Testu skaita pieauguma kāpināšana faktiski ir jāorganizē caur plašāku izbraukumu testēšanu kolektīvos un caur tādiem rutīnas skrīningiem ārstniecības iestādēs un arī sociālās aprūpes centros. Ir noteikts testu skaita kritums brīvdienās.